Sākot ar septembri līdz pat novembrim Latvijas darba devēja konfederācija sadarbībā ar Latvijas banku un ekonomikas ministriju rīko semināru ciklu reģionos par eiro banknotēm, monētām un to ieviešanas procesu. Semināri, kurus vadīs Latvijas bankas un ekonomikas ministrijas ekspertu komanda, notiks 26 pilsētās. Latvijas banka piedalīsies ar saviem ekspertiem tieši ar naudas ekspertiem. Jā, tātad stāstīs visu, kas ir saistīts ar naudas izskatu, ar drošības pazīmēm, kā šo naudu atpazīt, kā viņu apstrādāt. Ja runa par profesionāļu un semināru, tieši ir domāta tādās divās nosacīt daļās, kur viena daļa vairāk ir profesionāļiem, arī par visiem tiem pašiem jautājumiem. Otra daļa plašai publikai. Jā. Protams, tur ir vēl citi jautājumi par grāmatvedību, par kā vispār kur un kā varēs nomainīt naudu. Bet, ja mēs tagad runājam par eiro drošību, kas ir tās diezgan liels uzdevums mums, jā, cilvēks tātad informēt, jā, tad šis būs tas viens no galvenajiem fokusiem. Semināru, kas jāzina par eiro drošību kasieriem un ikvienam no mums, laikā varēs noskaidrot dažādas jautājumus par pārēju uz jauno valūtu, kā arī iepazīties ar eiro banknotēm un monētām. Kā liecina pētījuma aģentūras TNS veiktās aptaujas dati, 62% respondentu nav pieredzes veikt maksājumus ar eiro, līdz ar to pietrūkst arī zināšanu par eiro drošību. Mēs redzam to, ka vidēji trešā daļa iedzīvotāju nespēja novērtēt šo drošības faktu jaunās eiro valūtas, jo divas trešdaļas iedzīvotāji vispār nav saskārušies ar šo valūtu, līdz ar to viņiem nav pieredze un viņi nespēja tā adekvāti novērtēt, jo ja viņiem jautā, kāda ir šī drošība, daļa no viņiem saka, ka viņi vispār nespēja to pateikt un vēl daļa saka, ka viņi ir tāda vidēji droši, nav tādas pārliecības kā piemēram par esošo lata valūtu, kur ir izteikta spēcīga šī pārliecība, ka Latvija ir īpaši lata banknotes ir droša pret viltojumiem. Gatavojoties eiro ieviešanai Latvijā, iedzīvotāji atrodas informācijas iegūšanas fāzē, kamēr uzņēmēji jau sākuši aktīvus darbus, piemēram, veic pārēju uz bezskaidras naudas norēķiniem, plāno izmaiņas grāmatvedības programmā, gatavojas cenu un tarifu paralēlajai atspoguļošanai. Latvijas reģionos šī situācija vai gatavība stadija ir atšķirīga un varētu teikt, ka Rīgā tā ir lielāka un augstāka. Latgalē, Zemgalē, Kurzemē, Vidzemē arī dažādas nianses, tāpēc šī semināru sērija būs noklāta visa Latvijas gan vidējas pilsētas, gan mazākas pilsētas, lai tiešām katram tas bezmaksas iespēja noskaidrot būtu maksimāli tuvu. Pirmais bezmaksas seminārs notiks 24. septembrī Salacgrīvā. Ikvienu semināru aicinātu apmeklēt tirdzniecības uzņēmumu un pašvaldību darbinieki, uzņēmēji un ikviens cits interesants.